Ieklausīsimies vārdos no Marka evaņģēlija otrās nodaļas. Pēc dažām dienām viņš, Jēzus, atkal ieradās Kapernaumā, un ļaudis uzzināja, ka viņš ir namā. Tik daudz ļaužu sapulcējās, ka pa durju priekšā vairs nebija vietas, un viņš runāja uz tiem. Te nāca četri vīri, kas nesa pie viņa kādu paralizēto. Kad ļaužu pūļu dēļ tie nevarēja viņam piekļūt, tie atsedza jumtu namam, kur viņš bija, un jumtu uzplēsuši novaida gūtu, kurā paralizētais guvēja. Jēzus, redzēdams viņu ticību, sacīja paralizētajam: Dēls, tavi grēki tev ir piedoti. Bet tur sēdēja daži rakstu mācītāji un tie sprieda savā sirdīs. Kā viņš tā runā? Viņš zaimo. Kurš cits var grēkus piedot kā vienīgi Dievs? Un tuvīt Jēzus savā garā nomanīja, ka viņa sevī tā domā, un viņiem sacīja: Kādēļ jūs tā spriežat savā sirdīs? Kas ir vieglāk? Sacīt paralizētajam: Tev tavi grēki ir piedoti, vai sacīt: Celies, ņem savu gultu un staigā? Bet vai jūs zinātu, ka cilvēka dēlam ir vara virs zemes grēkus piedot? Viņš sacīja paralizētajam: Es tev saku, celies, ņem savu gultu un ej mājās. Un viņš tūlīt piecēlās un gultu paņēmis, izgāja ārā visu priekšā. Un visi izbrīdnījās un slavēja Dievu sacīdami: Neko tādu mēs vēl nekad neesam redzējuši. Tie ir svēto rakstu vārdi. Mēs dzirdējām vienu ļoti iespaidīgu stāstu. Kādreiz to sauca triekas ķertā dziedināšana. Un tas bija daudz briesmīgāks vārds nekā tagad moderni pārtulkotais paralizētā dziedināšana. Triekas ķertais, nu tas bija baisi. Triekas ķerts cilvēks, tā kā no tādas šausmu filmas. Un arī pats tas stāsta sižets, kā četri vīri paralizēto līdzi stiepdami tiek uz jumta, to uzlauž, novaiž, gūtu, viss tur gāžās, īsti nemaz nevar to iztēloties, kā tas paralizētais tur nokrīt pie Jēzus kājām, tur saumi, māva, ķieļeļu, drumslas, koka, gabali, putekļi un visam pa vidu trieks ķertais. Iespaidīga aina. Nekas nespēja tos enerģiskos vīrus apturēt, un viņiem ir spēks, viņi to var, viņi tiek cauri pat jumtam. Un Jēzus, kurš ir absolūti pārliecināts par to, ko dara, pārliecināts, ka ir Dieva sūtīts, Dieva dēls, pasludina paralizētajam grēku piedošanu. To visu var uztvert tā, kā rakstīts. Tā ir ļoti labi. Taču ir daudz iespēju, kā mēs ar Bībeles tekstiem apejamies. Viens veids ir uztvert tos tieši un burtiski. Tāreiz notika, ka Jēzus uzrunāja paralizētu cilvēku. Tā ir viena iespēja, kā uz to raudzīties, un daudziem cilvēkiem tas ir ļoti svarīgi apzināties, ka tā tas ir noticis un ne citādi. Taču šī vēsturiskā izpratne nav vienīgais veids, kā saprast vienu Bībeles tekstu, vienu dziedināšanas stāstu. Ja mēs lasam to kā tādu objektīvu vēstījumu, tad rodas daži jautājumi. Proti, ko mēs ar šo stāstu varam iesākt? Ko tas man saka? Te, tagad, šogad, Rīgā, Toņkaunā. Labi, Jēzus toreiz dziedināja vienu slimnieku. Vienu paralizēto. Un kas tālāk, ko tas nozīmē mums šodien? Uz šo jautājumu varētu būt divas atbildes. Viena no tām Jēzus dziedina arī šodien šādā pat veidā. Un patiešām ar vien tiek stāstīti dažādi dziedināšanas stāsti, brīnumaini notikumi, kas notikuši visbiežāk jaunās, augošās baznīcās un draudzēs Āfrikā vai Korejā vai Ķīnā, vai Brazīlijā, vai kur citur, tur, kur baznīcas ir jaunas, tur, kur tās izplešās, un tām katru dienu pievienojas ar vienu jaunu un jaunu locekļu, tur vienmēr tiek stāstīt par brīnumiem, dziedināšanām un citiem notikumiem, kas pārsniedz mūsu ikdienas pieredzes. Godīgi sakot, es nezinu, kas aiz tā slēpjas.
Bet es domāju, ka ir iespējams pēkšņas dziedināšanas vietas, kuras faktiski nav iespējams, notikumi, kuri nav izskaidrojami. Vienīgi šādi stāsti nenāk tikai no kristietības. Tādi ir visās reliģijās. Tur, kur cilvēki ir kaismas un aizgrābtības pilni savā ticībā, vienalga kādā, no turienes nāk runas par brīnumiem, dziedināšanām, parādībām, pravietošanām, ka šos cilvēkus piepildu un aizrauj līdzi. Ja vēlamies Bībelē aprakstītos notikumus visus tvert burtiski, ja gribam ticēt ziņām par šādiem notikošajiem brīnumiem šajās jaunajās augošajās baznīcās, tad mums jāņem nopietni ziņas par šādiem brīnumiem arī citās reliģijās. Un tad daudz skaidrāk kļūst Jēzus vārdi, kurus viņš tik bieži teica cilvēkiem, kuri viņa tuvumā kļuva veseli. Viņš teica, celies, ej, tava ticība tev ir palīdzējusi. Stāsts ir ne tik daudz par to, kam cilvēks tic, bet ka viņš tic, par pašu ticēšanas faktu, par uzticēšanos, lūk, par ko ir stāsts. Tieši uzticēšanās cilvēku dara veselu. Uzticēšanās, ka dziedināšana ir iespējama. Uzticēšanās, ka Dievs var dziedināt, ka cilvēku var izārstēt. Tātad šī ir tāda viena iespēja, kā raudzīties uz daudziem Bībeles tekstiem. Kāda cita iespēja ir urpt mazliet dziļāk par to, kas toreiz iespējams notika un atgadījās, un jautāt, ko nozīmē mums šodien, ka Jēzus piedod grēkus un dziedina cilvēkus, atbrīvojot viņus no paralizējoša stāvokļa. Un kāpēc te vispār Jēzus runā par grēkiem? Mums ir jāstādās priekšā, jūs iztēloties, ka tur cilvēki izvaužās pie Jēzus ar kādu slimnieku. Nu, tas ir tā kā izvausties pie kādu slava nārsts ar visiem tiem pierakstiem, kas būs tikai februārī un rindām, un beidzot tu tiec pie viņa klāt, bet tā vietā, lai viņš ķertos pie diagnozes noteikšanas un attiecīgi ārstēšanas, kuras noteikšanas, nozīmēšanas, ārs sāk runāt par grēkiem. Nu, tas nav, ko mēs no šā dārsa sagaidām. Ja es nesaku, es vesels, bet viņš saka, tavi grēki tevi ir piedoti. Šajā brīdī mēs būtu ļoti apstulbuši un vīlušies, ja kāds ārsts tā teiktu. Un domāt, ka šķiet šis ārsts tomēr nav tik izcils, kā mēs bijām domājuši. Viņš nesaprot drēbi, viņš uzstāda nepareizu diagnozi. Cilvēks ir paralizēts, bet ārsti runā par ko citu. Mēs taču nelauzāmies pie šī ārsta, lai viņš piedot mums mūsu grēkus. Tas nebija mērķis. Taču iespējams Jēzus tomēr trāpa mērķī. Un tas nav tāpēc, ka man vienmēr kā mācītājiem ir Jēzus jātaisno un vienmēr jāsaka vai jāatrod, ka viņam ir kāda taisnība. Es domāju, ka Jēzus tomēr trāpa mērķī tā iemesla dēļ, ka patiešām eksistē saite starp to, ko Bībele saprot ar grēku, un to, ka cilvēks bija paralizēts. Taču uzreiz viens ir jāņem vērā, ka tas nekādā veidā nenozīmē, ka katrs, kurš sēž ratiņa krēslā vai guļ paralizēts un nevar izkāpt no gultas, būtu kaut kādā veidā sodīts par kādiem saviem grēkiem. Tas absolūti tā pilnīgi noteikti nav. Lai tuvotos tam, ko Jēzus te saka, vispirms mums ir sev jāatgādina, ko tad Bībele saprot ar grēku. Tam ir maz sakars ar to, kā šo vārdu lietojam mēs ikdienā un dažkārt arī, kā to saprotam baznīcā. Mūsu ikdienas pielietojumā grēks ir kaut kas, kas ir aizliegts. Bet tajā pašā laikā ļoti vilinošs un kas tāds no kā ir grūti atteikties. Kaut kas, kas ir kaut kādā ziņā patīkams. Un atkal piedzīvot vilinošs, un tāpēc bieži vien mēs tam padodamies. Tie ir tie grēki attiecībā uz ēdienu, alkoholu, ātrumu pārsniegšanu, auto novietošanu zem zīmes, nesmaksāšanu par stāvvietu cerībā, ka kontrolieris pa šīm 15 minūtēm taču vēl neatnāks. Nu, citiem vārdiem, viss, kas ir aizliegts, bet ko nu vai no sava prieka vai citu iemeslu dēļ nereti sanāk darīt. Viss, kas ir nedaudz amorāls, viss, kas padara mūs resnāks un tamlīdzīgi. Viss, kas beigu beigās, nu nav taču nekas tik briesmīgs un jauns.
Bībele ar grēku saprot pavisam ko citu. Grēks nav kādas noteiktas rīcības. Runa ir nevis par kaut kādām atsevišķām izpausmēm, bet par to, ka viss dzīves virziens ir garām. Dzīve tiek aizšauta garām, netrāpīt mērķī. Tas ir tas, ko mēs to daudz varbūt zinām, šis tulkojums, ko nozīmē vārds grēks. Netrāpīt mērķī, dzīve garām. Bet dzīve, kad tā rodas, kad mēs topam radīti, mēs topam radīti atvērti cilvēki. Atvērti līdz cilvēkiem, atvērti sev, atvērti tam, ka varam būt kļūt pilnīgāki, savādāki, atvērti tam, ka mēs augam, ka mainamies, arī atvērti tam, kas ir augšā, kaut gan mēs labi zinām, ka Dievs nav tur augšā kosmosā, bet kādā citā augšā. Būt atvērtiem nozīmē būt ziņkārīgiem par dzīvi, būt atvērtiem, tas nozīmē uzticēties citiem, būt atvērtiem, ir vienmēr būt pagriezušamies iepretī iespējai, ka mūsu dzīvēs var notikt jauni, negaidīti, pārsteidzoši pagriezieni un priecāties, ka šādas iespējas ir, iespējams. Manuprāt, tādi mēs esam radīti un tādi mēs esam domāti. Tomēr ar atvērtību un uzticēšanos ir tā, ka diezgan bieži, kā jau mēs esam daudz to piedzīvojuši, mūsu atvērtību citi var izmantot ļaunprātīgi. Ja to piedzīvojam, un ja piedzīvojam to vēl bieži, tad mūsu atvērtība tiek ievainota. Un mēs kļūstam daudz piesardzīgāki, daudz aizdomīgāki pret citiem. Mēs vairs negaidām no cilvēkiem tikai labo. Mēs vairs tā neatveramies citiem. Arī iepretī visām tām dzīves iespējām, iepretī mūsu attīstības iespējām. Mēs vairs neesam kā bērni, kuriem patīk visi cilvēki. Mēs vairs tā neatveramies. Mēs vairs tā neusticamies. Bet tad ir jāatcerās, ka uzticēšanās nāk no viena avota mūsos. Ja neusticamies cilvēkiem, tad sākam arī neusticēties sev, sākam neuzsēties Dievam. Tā kā ir pilnīgi absurdi sacīt, ka lūk, šai pasaulē mēs neusticamies, cilvēkiem mēs neusticamies, bet nu Dievam gan mēs uzticamies. Nē. Uzticēšanās ir viena. Ja mēs uzticamies, tad mēs esam atvērti visam. Ja ne, tad ne. Un tad, kad mūsu atvērtība ir ievainota, tad mēs ieraujamies sevī. Mēs izveidojam kādas bruņas, kādas aizsargas vāņus, mēs noslēdzamies pret citiem, mēs sastingstam kā tā vabola uz taciņas, kur sajūtu stuvojamies mūsu soļus. Un tā vietā, lai atvērtu un mīloši veidot attiecības ar saviem līdzcilvēkiem, uzticētos Dievam, gaidītu no Dieva, uzticētos viņa žēlastībai, mēs ieraujamies sevī, domājam tikai par sevi, ka tik mums kāds neuzkāpt virsū, ka tik kāds neaizvainot, ka tik kāds nenobīdīt mūs mavā, neaizskart, skatamies, lai mums būtu pēc iespējas labāk. Un tad, kad centrā vairs nav tas, kas mums apkārt, vai tas, kas augšā, bet tas, kas mēs esam paši, tad centrā ir mūsu ego. Tas nokļūst centrā, un mēs kļūstam egocentriski. Cilvēki, kuri orientējamies un centrējamies galvenokārt tikai paši uz sevi, uz ego. Un tas ir absolūti nenovēršami. Tā nav kaut kāda morāls dabas nepareizība, kas ar kādiem notiek un citiem nē. Mēs visi tā rīkojamies, ar mums visiem tā notiek. Un tāpēc arī kristīgā tradīcija runā par šo iedzimto grēku. Mēs vienkārši nespējam būt tādi, kādi mēs esam domāti, jo mēs esam dzimuši un auguši noteiktos apstākļos, kuros mūsu atvērtība un uzticēšanās ir tikusi ievainot un aizvērt. Un patiesībā mēs šo likstu, ar viņu mēs piedzimstam, mēs viņu mantojam. Tas nav kaut kas, kas notiek tikai ar dažiem, bet tas notiek
ar visiem. Tas nav kaut kāds individuāls negadījums ar mani. Patiesībā šī te uzticēšanās, šis uzticēšanās ievainojums, šīs atvērtības ievainojums, tā ir visas mūsu cilvēces kopīga iezīme. Ar mums katru ir noticis kas tāds, ar mums katru ir izdarīts kas tāds, ka mēs vairs nespējam būt atvērti, uzticēšanās pilni cilvēki. Kaut kas mūsos ir sastindzis, paralizēts, kaut kas liels mūsu dvēselē. To arī nozīmē šī mācība par iedzimto grēku. Un līdz ar to mēs vienkārši pēc definīcijas šaujam garām mērķim. Nu, tas ir tā, ka mums ir loks un mums ir būtas, bet mūsu rokas ir kā sapītas, mūsu pirksti ir sastinguši, mēs nevaram trāpīt tajā desmitniekā. Mēs šaujam garām. Mēs turamies pie vecajiem ievainojumiem, mēs pārmetam sev, pārmetam citiem, teikto un nepateikto, izdarīto un nepaveikto, un netiekam klāt pie tām iespējām, kas attiecībā uz mūsu dzīvēm pastāv, jo mēs nevēlamies un arī nespējam iziet no savas gliemežu mājas, ar to mēs esam sauguši kopā, mēs nespējam to nastu noņemt, ko pat dzīve esam savākuši un stiepjam sev līdz, absurdi domājot, ka tas, tā māja, kas ir radusies no tā, ka mūs ievainoja, ka mūs atstūma, ka mūs nemīlēja, kaut kā absurdi domājot, ka tas, kas ir radies no šī ļaunuma, ir tikai tas, kas var mūs pasargāt. Tā ir tāda absurda domāšana, jo kā gan tas, kas ir radies no ļaunā, kā gan šīs bruņas, šī gliemežu māja, kā viņa var mūs pasargāt? Viņa var pasargāt mūs tikai no mūsu pašu dzīves, no dzīves iespējām, no tā, ka mēs varētu kļūt tuvāk savai sākotnēji domātai versijai. Jā, no tā gan tā var mūs pasargāt no dzīvošanas saskaņā ar sevi un Dievu. Tas ir grēks. Nevis kaut kādas atsevišķās dumjās vai ļaunās vai amorālās izdarības, bet gan aplams dzīves virziens, dzīves aizšaušana garām mērķim. Un šis grēks arī ir tas, kas mūs paralizē. Ne mūsu ķermeņus tādā medicīniskā nozīmē, bet paralizē mūsu mīlestību, paralizē mūsu spēku, mūsu iniciatīvas. Tas paralizē mūsu spēju būt tiem, kas mēs esam. Un tā arī notiek, ka mūsu ķermeņi kļūst nekustīgāki, viņi ir grūti izkustināmi. Šī grēka ietekmē mūsu ķermeņi vairs nedara to, kas tiem būtu jādara, tie neiet tur, kur tiem būtu jāiet, tie neceļ to, ko tiem būtu jāceļ. Mēs sēžam savā gliemežu mājā, bailēs no tā, ka mēs atkal tiksim ievainoti. Grēks mūs šķir no dzīves. Un tā ir, kā saka apustuls Pāvils, ka grēka auga ir nāve, grēka rezultāts ir nāve, jo tas, kurš nedzīvo savu dzīvi, kurš bailēs sēž savā gliemežu mājā, tas ir kā mirs. Kurš ir ierāvies tikai sevī, pievērsts sev vairāk nekā citiem šai pasaulē un Dievam, tas nedzīvo savu dzīvi, tas ir kā mirs. Tā kā aina diezgan skumja. Un tomēr tā ir tikai viena medaļas puse. Tā ir, ka mēs visi esam šādā veidā paralizēti. Katram mums dvēselē ir kaut kas liels, kas ir sastindzis. Dažam vairāk, dažam mazāk, bet visiem. Taču mums ir katram kādi draugi un draudzenes, kas grib un var mūs panest, kā tie četri vīri tam paralizētajam. Un mums ir piedošana, kas attiecās arī uz paralizētajiem. Un šī piedošana, kas vienmēr pastāv, bet tikai pie tās kādreiz mums ir jāizvaužās, uzvaužot jumtu. Un varbūt nav tikai tas jumts tajā mājā, kur Jēzus uzstājās, bet tas ir tas gliemežu mājas jumts. Tas mums ir jāuzvauž no iekšpuses. Un tad mēs nonākam pie piedošanas, pie tā, ka mūsu būtība nav taču mūsu ievainojumi. Ka mūsu pamatā ir pavisam kaut kas cits, un mums vienmēr ir šī izvēles iespēja. Vai nu tad nekad neuzdrošināties, atvērties un mīlēt, vai arī uzvalst to jumtu, vai arī tad izvausties laukā no tās savas mājas. Un varbūt tad
kad mēs izvaužamies laukā no savas gliemežu mājas, kad mēs uzvaužam šo jumtu, mēs tūdaļ nokrītam pie Jēzus kājām. Man šķiet uz to Jēzus aicina šo paralizēto, kad viņš saka, tev ir piedots. Tava pagātne vairs tevi nenospiež. Šī pagātne nav visas tavas saknes un viss tavs pamats. Tu var uzcelties un iet uz mājām, proti tur un tajā, kur tu vari būt tas, kas tu esi domāts. Tu drīksti būt tu pats. Protams, dzīvē tas nenotiek uzreiz, jo brīnumstāsta Bībelē rāda mums tikai to, kas ir iespējams, ka tas vispār ir iespējams. Tie rāda, tā teikt, viena gara ceļa rezultātu. Tie vēstī, ka mēs nedrīkstam palikt savu slikto pieredžu paralizēt, mēs nedrīkstam vienkārši padoties tam, kas ar mums ir nodarīts, mēs nedrīkstam palikt bailēs savā gliemežu mājā. Un tas nav viegli, tas prasa pūles un laiku, vingrināšanos un arī neveiksmes un kļūdas, šī lielā atraisīšanās no tā visa, kas mūs paralizē. Un tāpēc ir labi, jo tas ir ļoti grūti, tāpēc ir labi dzirdēt, ka ne tikai tā teikt no Dieva, bet arī no citiem cilvēkiem mēs varam dzirdēt, ka tavi grēki ir piedoti, celies, ej, būs labi. Tam gan iebilst. Kā dzirdējām šeit stāstā rakstu mācītāji, viņi iesprings uz to, ka tikai Dievs var piedot. Viņiem šī te piedošana kaut kā nesaskan. Bet Jēzus mēģina viņiem aprādīt, ka ne tikai Dievs, bet arī cilvēka dēls var piedot otram. Un tad mums ir jāatcerās, ka cilvēka dēls nav kāds augsts tituls, kā Jēzus sevi sauc, bieži vien trešajā personā. Bet gan aramiešu valodas vārds, kas nozīmē cilvēks, vienkārši cilvēks, parastais. Un tur vēl ir viena lieta. Ebrejiem dēls bija ne tikai dēls, bet viens jēdziens, kas kaut ko saka par attiecībām visā dzimtā, visā tautā, ciltī. Piemēram, Izraēla dēli ir visi izraelieši. Tas ir tāds piederības apzīmējums. Kad kāds tiek saukts par dēlu, tas nozīmē, ka viņš pieder tai dzimtai, tai ciltī. Tas ir, mēs ļoti ap to zinām, tas ir tas, ko mēs dziedam savā himnā, kur Latviju dēli dzied, kur Latviju meita dzied. Tā nav radniecība, tā ir piederība. Cilvēka dēls nozīmē cilvēks, kas ir piederīgs cilvēcei. Tas ir cilvēks. Cilvēka dēls ir katrs cilvēks. Jēzus, tas nozīmē, saka, ka cilvēkam ir vara piedot grēkus. Šī piedošana ir kaut kas, kas ir iespējama pie visiem cilvēkiem, un tā ir uzticēta visiem cilvēkiem. Un tāpēc mums katram ir daudz draugu un draudzeņu, no kuriem mēs varam to dzirdēt. Jo Jēzus saka, ko jūs atraisīsiet uz zemes, tas būs atraisīts arī debesīs. Kas būs piedots uz zemes, tas būs piedots pavisam. Tas nozīmē sacīt, tu vari celties, tu to vari, tev ir piedots, tu vari iet, tu tiešām to vari, tu vari mīlēt un uzticēties, tu to vari, tu vari sākt no jauna, tu to vari, vai kas tas būtu, Tu to vari. Āmen.